tuk pie plastikas ķirurgu durvīm klauvē vismaz 10% vīriešu un bieži vien stiprais dzimums uz operāciju galda guļas tieši skaistuma vārdā. Tātad plastiskās operācijas, skaistuma injekcijas vīriešiem. Untums vai nepieciešamība? Tas Zilonis studijā šoreiz. Nu, diezgan jau stereotipiskais būšu, sakot, ka dzirdot vārdu salikumu plastiskās operācijas, nu kas tad ir tas, kas pirmais nāk prātā? Sieviete ar kuplām krūtīm, kāds teiks, nu tur vēl arī uzpumpētas lūpas, sejas āda tā kā porcelāns, iespējams dupsis uzfrišināts un piepacelts. Bet mēs nedrīkstam šajā stāstā būt tik stereotipiski un aizmirst par vīriešiem. Sarunai esam aicinājuši pievienoties mums divus kungus, kuriem ir pieredze plastisko operāciju, arī skaistuma injekciju lauciņā. Un kas, man liekas, nav mazsvarīgi, viņi nekautrējas par to runāt. Guntis Drevīnskis ir video montāžas speciālists un ir veicis matu transplantāciju, jeb pārstādīšanu, un Kristaps Slakters zvejsalnieks. Tagad klausieties, pasaules līmenī godalgots frizieris, stilists, dizainers. Jāteic gan, ka uz operāciju galda nav gūlies, bet ja būtu tāda vajadzība, darītu to acu mirklīgi un nešauboties. Un, protams, es saprotu, ka tev ir vēlēšanās to kādu dienu darīt, jo to atbalsti gan plastiskās operācijas, gan arī skaistuma injekcijas. Nu, tās gan tu pats esi veicis. Tieši ko tu esi darījis, to pēc maza brītiņa, bet Gunti. Matu transplantācija. Nu, cik ilgi, saka, tavā galvā klejoja tā doma, ka kaut kas ar maniem matiem nav tā īsti riktīgi un ka man vajadzētu kaut ko darīt? Nu, tas bija gadus 10 atpakaļ. Sākās, ka es gribētu. Piedod. Es zinu, sievietē nedrīkst prasīt vecumu. Cik tev šobrīd ir gadu? 42. Nu, un kas tad pirms tiem 10 gadiem bija tas, kas tev lika mudināt par kaut ko tādu vispār domāt? Sākumā es pamēģināju viņus, man neauga priekšā, un tad es sākumā izdomāju, ka es noskūšu vispār, bet man ļoti nepatika, ka es izskatos arī ar pliku galvu, tāpēc, tad doma radās, ka, vajadzētu kaut ko tādu. Es meklēju kaut kādas opcijas, kā viņus dabūt atpakaļ, un tad es atradu tādu lietu kā transplantācija, kas bija pirms kādiem 11 gadiem vai 10 tikai sākusies, varbūt pat vēl senāk. Un tad es atradu, ka ir tāda lieta transplantācija, un pirms 6 gadiem es aizgāju pat uz konsultāciju šeit pat, bet es nobijos no tā. Kā tu nobijies? Es nezinu, es biju runājis ar paziņām, un viņi teica, priekš kam tev vajag, vai tu sevi nemīli, kāds tu esi, un tādā veidā, un tā es sabijos no tā, nezinu. Labi, bet kas tad tev pašam droši vien, vairāk tā kā sevi analizējot un domājot, kas tas bija tev pašapziņas dēļ, tas bija pašvērtējuma dēļ nepieciešams, varbūt sabiedrības spiediens, varbūt kāds kādreiz pateica, Gunti, kas tu tur, kur tev tie mati, kā tev liekas? Nē, es pats ļoti gribēju jau to, un tad, kad es uztaisīju šo ziemu, tad es jūtos ļoti labi. Tagad, man patīk, kā izskatās, tā kaut kā. Labi, tu uztaisīji, bet iesim, neskriesim, nedzīsim zirgus uz priekšu. Tātad, kā tu atradi to vietu? Tad tu saki, tu jau pirms kādiem 6 gadiem biji uz konsultāciju, tātad tu biji paostījis to jomu un saprati, ka